Uztvere modalitāšu dažādībā un valencē. Jurģis Šķiltars. Jurģis, 6 minūtes ir jūsu. Labdien, priecājos būt jums vidū un pastāstīt par mūsu pētījumu projektu. Un tā galvenā doma īstenībā ir ļoti vienkārši, ka mūsu pieredze viņa veidojās ne tikai no vislabāk izpētītās maņas redzes, bet arī no smāržas, garšas, taustes. Un interesantais ir tas, un mēs pētniecībā par to arī zinām, ka visas tās maņas miedarbojas kaut kādā veidā, un viņas visas ir kaut kādā veidā arī emocionāli pastarpinātas. Tātad tas, ko mēs zinām, un ko zina pētniecības kopiena pasaulē, ir tas, ka garšas uztver kritiski ietekmē taustu, redze, smaržu un garšu receptorus cilvēka mēles ir tikai ļoti maza daļa no tā, kas nosaka, ko tad mēs beigās uztversim ar kā garšu. Tad ir zināms, ka forma nosaka gan garšas, gan emocijas, piemēram, apaļīgas formas cilvēkus izraisa pozitīvākas emocijas un saldākus garšas uztvērumus un attiecīgi laustas, jeb angulāras formas izraisa negatīvas un skābākus, sāļākus, rūgtākus izjūtas. Līdzīgi ir arī bijuši testi ar virtuālo vidi un ir konstatēts, ka virtuālās vidas apstākļos cilvēki pilnīgi vai tie objekti ir iepriekš redzēti vai nav. Viņi pozitīvāk attiecās pret apaļīgiem nogludinātiem objektiem un mazāk dod priekšroku tiem asajiem laustajiem. Tāpat arī krāsa kritiski ietekmē garšu, es jau iepriekš minēju, bet tad, ja mēs domājam par krāsu, tad vēl tā interesantā lieta ir, ja jūs pagaršojat saldu dzērienu, kurš ir oranžīgs, violetīgs, viņš jums šķitīs, jūs viņu uztversiet kā saldāku, nekā viņš realitātē ir, tāpat jūs uztversiet skābāku dzērienu, kurš ir zaļā krāsā. Pavisam nesen Cambridge's kolēģi veic pētījumu pilsētā, konkrēti Londonā, Barcelonā un vēl pāris Amerikas pilsētās, un konstatēja, ka mēs ne tikai navigējam pilsētās, bet mēs arī smaržojam, dzirdam, sataustam, un piemēram Londonas smaržu karti ir fascinējoši, jo mēs redzam ne tikai tos tipiskos reģionus, kuros cilvēki mīl uzturēties. Mēs redzam smaržu ietekmi šajos reģionos un pēc tam varam izpētīt, cik lielā mērā tas ir saistīts. Kas ir jāizdara? Tad, tas jautājums ne tikai par mūsu grupas pētījumu rezultātiem un pētījumiem iecerētiem, bet arī kopumā pētniecībā. Nu, tad, ja jau ir tā, ka visas maņas ietekmē vienu otru, un ja ir skaidrs, ka ir kaut kāds emocionāls pastarpinājums, tad tas mūsu uzdevums un pētniecības uzdevums kopumā ir divējāds. Pirmkārt, cik spēcīgas ir saites starp tām maņām? Nu, viņas nav vienlīdz spēcīgas, teiksim, dzirde, smarža, redze, kuras ir spēcīgas, kuras mazāk. Otrs jautājums, cik liela ir emocionālā ietekme katrā no tām. Nu, tas ir tas, ko mēs nodarbojamies, un tās pielietojuma jomas ir gan veselīgāks pārtikas izstrāde, gan intuitīvāks saskaņu veidošana, gan arī neiroloģisku traucējumu diagnostika. Mums pat pāris rezultāti ir šajā arī daudz citas jomas, ar lietu internets un sensoru tehnoloģijas un daudz kas citas, kas ir mūsdien sabiedrībā aktuāls. Nu, un tās mūsu aktuālajie pētījumi, mēs veicam šobrīd pētījumu par to, kā verbālas instrukcijas ietekmē cilvēku vizuālos procesus, veicot acu kustību pieraksts, mēs tad testējam šo. Tad mēs testējam arī to, kā formas, krāsas, taustas un iepriekšējais zināšanas ietekmē to, cik saldu mēs uztversim kā dzērienu un kā kopumā garš izmainās no iepriekšējām zināšanām. Arī pētam haptiku, tas nozīmē tausti, pētam arī mums ir pāris klīniskie pētījumi, to viņi pat par tiem pagājušajā gadā izcilu bakalaura darbu aizstāvē Gustavs Kuks, kurš demonstrēja, ka cilvēkiem, kuri ir depresīvi, ir pilnīgi atšķirīgi krāsu un emociju saistījumi nekā cilvēkiem, kuri nav tādi.
Nu, šim pētījumam, protams, ir, kā es saprotu, ļoti liela arī kliniska jēga. Tad cits izcils bakalaurs pagājušajā gadā pētīja bioloģiskās kustības uztveri veseliem un neiroloģiski slimiem cilvēkiem un konstatēja tādu īpatnēju lietu, ka tā saucamie mācīšanās efekti, skatoties uz tiem punktiņiem, ja mēs viņus noskamies nu, tās, jau tos klipiņus, tad veseli cilvēki viņi iemācās vai viņi piešaujās atpazīt, kas tā pa kustību ir. Ar neiroloģiski slimiem cilvēkiem šī lieta tā īsti nestrādā. Un tātad mēs vēlētos, un šobrīd aktīvi darbojamies pie tāda dažādās nozarēs izmantojuma eksperimentāla apstiprināta modeļa. Un redze, tausti, garši, tas ir tas šī brīža aktuālais, un tad attiecīgi nākošos pāris gadus ar dzirdi un smaržu. Un paldies par uzmanību, protams, paldies arī gan studentiem, gan arī mūsu finansētājiem un atbalstītājiem. Paldies. Paldies, Jurģi. Paldies. Aplausi Jurģim. Jurģi, jūs minētu, ka jums ir finansētāji un atbalstītāji. Tas nozīmē to, ka jūsu darbam būs arī praktisks pielietojums? Nu jā, protams, tas jautājums, nu kā mēs varam dzērienus padarīt vienlīdz tīkams, bet mazāk saldus. Tas ir ļoti praktisks pielietojums, kā mēs testējam krāsas ietekmi, mēs varam krāsu kaut kādā veidā paaugstināt to salduma izjūtu un cilvēki dzers mazāk saldus dzērienus un nezaudēs to baudu, ko viņi ir iepriekš guvuši. Sveiciens jums no maniem bērniem. Paldies. Paldies. Aplausi Jurģim. Paldies.